Labrīt. Labrīt. Labrīt, ministrs. Ļoti iespējams, ka arī tieši šajā brīdī kaut kur Latvijā kādā Ceimales pieturā stāv kāds nosals cilvēks un bezcerīgi gaida savu reģionālo autobusu, kurš atkal nav pienācis un droši vien domās velta jaukus vārdus gan pārvadātājiem, gan atbildīgām amatpersonām. Ko jūs teiktu šim cilvēkam šobrīd? Pirmkārt, es nozeres un visu jūs jau minēto amatpersonu vārdu atvainojos šiem cilvēkiem. Tā pilnīgi noteikti nav pieļaujama situācija, ka kāds no mūsu cilvēkiem paliek uz ielas vai ceļa malā uz soliņa, vai kāds bērns, kas nenokļūst skolā, vai kāds cilvēks, kas nenokļūst pie savu ģimenes ārsta, vai vēl jau vairāk ikdienas braucienos uz darbu, kāds nenokļūst. Mūsu sabiedrībā nav svarīgāka, mūsu transporta sistēmā nav svarīgāka pienākuma, kā nodrošināt, lai cilvēki varētu brīvi pārvietoties. Un lai viņi varētu saņemt to pakalpojumu, par ko valsts ir samaksājusi, un kas, kam normālā situācijā būtu jābūt garantētam. Tāpēc, protams, šis ir viens no tiem pirmajiem ļoti lieliem izaicinājumiem, ka mēs esam, nu tas lielais vērsis, ka mēs esam ķērušies pie ragiem jau no pirmās dienas. Esam ļoti aktīvi strādājuši arī ar jauno autotransporta direkcijas vadību, kas, protams, arī saņem visu šo sistēmisko mantojumu un, protams, meklēsim risinājumus. Gan īstermiņā attiecībā uz soda sankcijas. Kādi varētu būt tie risinājumi? Vai tā varētu būt līguma laušana vai kāda jauna līguma soda? Ko jūs darīsiet? Noteikti ir jāvērtē līguma laušanas iespējas, protams, arī kontekstā ar to, ka konkurences padome ir atzinusi, ka pastāv nelegāla vienošanās atsevišķu pārvadātāju vidū. Tas jau pats par sevi ir pietiekami inkriminējošs faktors, kas met ēnu uz šiem ilgtermiņa pārvadājuma līgumiem. Tad, protams, mēs paskatāmies, kā šobrīd tiek interpretētas soda sankcijas. Nu, redzam, mūsuprāt, mūsu juristiem liekas, ka noteikti būtu iespējams šīs sankcijas piemērot stingrāk. Otrs risinājums ir beidzot noslēgt līgumu par ārkārtas reisu izpildi. Lai mums būtu kaut kāds rezervas variants. Tur, protams, ir dažādi modeļi, kā to darīt, ciešā sadarbībā ar pašvaldībām, bet lai gadījumā ja tomēr gadās kādu reisu atcelt, un arī tur ir daudz un dažādi faktori, manuprāt, nevienmēr godprātīgi iemesli dēļ šie reisi tiek atcelti, tad tajā brīdī ir jābūt rezervas operatoram un rezervas operatoriem, kas var šo cilvēku aizvest līdz gala mērķim. Un visbeidzot, tas ir tāda vidēja termiņa process, ka tajā brīdī, ka mums ir pieejami jaunie pasažieru vilcieni vilciedi, tad pēc iespējas lielāku daļu autopārvadājumu novirzīt uz dzelzceļu. Jo mēs, protams, es arī kā ministrs par to iestāšos Latvijas nākotnes sabiedrisko pārvadājumu sistēmā, dzelzceļam ir jākalpo kā mugurkaulam. Ne visur dzelzceļš būs pieejams, bet tur, kur viņš ir pieejams, tur mūsu pasažieriem būtu jābrauc ar vilcieni. Kad varētu būt pieejami šie rezerves operatori, pārskatītie līgumi, kad varētu būt? Šobrīd ir piegādāti jau 16 vilcieni, šobrīd ir uzsākts certifikācijas process, tas ir garš un sarežģīts process. Cerams, ka mēs līdz gada beigām šīs formalitātes varēsim noslēgt, lai jau no nākamā gada vismaz elektrificētajā zonā mums parādītos nu, tādai Eiropas Savienības dalību valstī atbilstošs ritošais sastāvs. Jo mums pēdējais, ko kaut kad kāds solīja bija, ka novembrī jau viņi sāks kursēt, tad es saprotu, novembris vairs nav aktuāls par nākamo gadu. Es noteikti ielikšu šeit vēl pāris mēnešu rezervīti, jo es zinu arī saskaņā ar gan pasažieru vilcienu, gan citu kolēģu atzinumiem, ka, protams, šis certifikācijas process, viņš nāk ar zināmiem riskiem. Es pats nākamnedēļ būšu Ostravā, Čehijā, tikšos ar Škodas vadību, apmeklēšu arī rūpnīcu, kur tiek ražot mūsu vilcieni, mēģināšu iegūt pēc iespējas stingrākas garantijas arī no mūsu čehu partneriem par to, ka jebkuri piegāžu termiņi tiks respektēti un mēs iegūsim šos vilcienus pēc iespējas ātrāk. Un par šiem pārējiem risinājumiem, ko jūs minējāt vairāk, kas tiešām vēl pagaidām uz autobusiem attiecas, tas ir mēnešu jautājums, tas ir gadu jautājums, nezinu. Tie pašreizējais pārvadātāji. Pasažieri droši vien grib saprast, nu kad tad vairs nebūs tā situācija, būs vai nebūs tas autobus. Attiecībā uz soda sankcijām mēs esam lūguši autotransporta direkciju jau nekavējoties pārskatīt iespējas, jo šobrīd ir tāda absurda situācija. Šie līgumi, protams, ir noslēgti valstī ļoti neizdevīgi. Jo iedomājieties, pat pēc konkurences padomes atzinumam par iespējamu karteli nav iespējams laust līgumus ar uzņēmumiem, kas ir apvainot šādu veidu nelegālās vienošanās. Tas jau parāda, cik neizdevīgi no valsts puses ir bijuši šie līgumi. Un arī šīs soda sankcijas, kas šobrīd tika interpretētas tā, ka neatkarīgi no tā vai pārvadātājs slēdz 50 vai 500 maršrutus, sods, ko var uzlikt, ir 500 eiro mēnesī. Ir pilnīgi skaidrs, ka tas nemotivē, varbūt tieši otrādi. Tas rada tādu atžgārnu motivāciju citreiz ietaupīt. Mēs zinām, ka, protams, nozarē ir problēma ar šoferiem, bet tā jau nav kaut kāda abstrakta, atrauta problēma.
Tā problēma izriet no tā, ka arī šie autopārvadātāji nevienmēr šiem šoferiem, daudz no kuriem ir cienījamā vecumā, nodrošina adekvātus darba apstākļus, gan attiecībā uz atalgojumu, attiecībā uz slodzēm. Visi šie jautājumi, kas, protams, nemotivē cilvēks un noved arī pie dažāda veida izdegšanām, slimībām, līdz ar to dīkstāvēm, kas eventuāli noved pie reisa atcelšanas. Līdz ar to tas ir jautājums, kas būtu arī pašiem operatoriem jārisina. Citādi, teiksim, valstī būtu stingrāk jāvēršās pret to. Vēl viens būtisks jautājums, kur arī jau diezgan droši prognozējam aizkavēšanās, ir, protams, ar Rail Baltica projektu. Mēs par sadārdzinājumu arī jau esam vēstījuši. Zinām, ka jums šodien plānot tikšanās ar premjeru un finanšu ministru par šo jautājumu. Ko jūs vēlties viņiem teikt, ko vēlties panākt šajā sakarā? Nu, pirmkārt, es noteikti akcentēšu Rail Baltica projekta stratēģisko nozīmi. Tas ir mūsu nākotnes ekonomiskās savienojumības mugurkauls. Tam ir ļoti spēcīga drošības dimensija. Ja mums jau šobrīd būtu savienojums ar Eiropu, Rail Baltica vai kā citādi, tad mūsu strateģiskiem partneriem Ukrainai mēs daudz vairāk varētu palīdzēt. To, cik tas ir nozīmīgs, to mēs visi saprotam. Bet nevienmēr visi to saprot. Cik mums pietrūkst. Ļoti bieži ir šis akcents, protams, uz projektu izmaksām, bet nevienmēr tiek saprast, ka tā ir ilgtermiņa infrastruktūra, tā ir investīcija, kas nodrošinās ļoti nozīmīgas labumus. Protams, ka projekts ir jārealizē tādā apjomā, ko Latvija un pārējās Baltijas valsts var atļauties. Tāpēc šeit ir jāskatās, kas ir tas finansējuma apjoms, kas mums ir pieejams no Eiropas Savienības ilgtermiņa perspektīvā. Jo skaidrs, ka tā pamat projekta funkcionalitāte ir jārealizē līdz 2030. Gadam. Tas ir saistības, ko arī Latvija ir uzņēmusies, tas būtu jārespektē. Pavisam konkrēti, lai Rail Baltica celtniecības darbi turpinātos bez pārtraukuma, kāda summa šogad vēl ir nepieciešama no valsts budžeta? Mēs runājam ne tikai par būvniecību, mēs runājam arī par projektēšanas noslēgšanu. Šobrīd mums ir aptuveni 18 miljonu augstāks rēķins par projektēšanas pakalpojumiem. Šobrīd faktiski ir zinām dīkstāve projektēšanas procesā. Es esmu mazliet pārsteigts, ka es šo jautājumu saņemu mantojumā, ņemot vērā, ka jau kopš vasaras ir zināms, ka ir šis sadārdzinājums. Šis sadārdzinājums daudzos faktoros ir pietiekami objektīvs, jo patiešām salīdzinot ar sākotnējiem skiču projektiem, tas pašreizējais projekts ir daudzkārt sarežģītāks. Ir veikts dažāda veida geotehniskās hidroloģijas izpētes. Skaidrs, ka Latvijas geogrāfija, lai gan mums nav tuneļi un augsti kalni, ir ļoti sarežģīts šis Latvijas profils. Tāpēc, varbūt salīdzinot ar tādiem vienkāršotajiem skiču projektiem pirms jau vairākiem gadiem, šobrīd projektēšanas uzdevums ir daudz sarežģītāks. Tātad šodien jūs finanšu ministram lūksiet šos 18 miljonus. Tas būs viens no sarunas priekšmetiem, bet, protams, mēs runāsim arī kopumā par kapitāla ieguldījumu vajadzībām, lai mēs varētu realizēt projektu. Es negribu noteikti šajā brīdī spekulēt par kādiem konkrētiem cipariem. Protams, kopējās kapitāla ieguldījuma prasības ir augušas. Tas izriet arī no tā, ka šie pirmatnējās aplēses, viņas bija pazeminātas, viņas neatspoguļoja jau pat tajā brīdī to adekvāto investīciju nepieciešamību. Šobrīd dažādi faktori ietekmē, tās izmaksas ir pieaugušas, bet, protams, ka viņas ir jāsalāgo gan ar Eiropas Savienības, gan ar Latvijas un pārējo Baltijas valstu spējušu projektu finansēt. Un tas bet ir tas līdzsvars, ko mēs meklēsim. Bet arī skaidrs, ka nākamā gada budžetā būs papildu nauda vēl nepieciešama, nu tai, kura droši vien jau ir iezīmēta. Nu, šobrīd bāzē ir iezīmēts, jā, līdzfinansējums, lai turpinātu arī šīs būvniecības aktivitātes, tā skaitā Rīgas centrālajā stacijā, Rīgas lidostas stacijā ir šī 80. Tā saucamā programma Finanšu ministrijas budžetā, kas ir paredzēta Eiropas Savienības fondu apguves Latvijas līdzfinansējumam. Noslēdzot pavisam īsi vēl arī par autoceļiem, vai šobrīd ir kaut aptuveni zināms, cik liels finansējums varētu būt nākamgad pieejams autoceļu uzturēšanai un atjaunošanai? Šogad bija 290 miljonu eiro, ieskaitot visu Eiropas fondus laikam, vai nākamgad varētu būt tikpat vai vairāk, vai tomēr mazāk? Jā, kopumā autoceļu fonds ir saglabājies, es pat pateikšu jums tūlītās pilnīgi precīzes cipars. Šobrīd ir apmēram 290 miljonu bāze. Tā saucamais Latvijas autoceļu fonds. Un vienlaiks, protams, arī vairāk projekti, kas tiek finansēti atvesļošanās un noturības mehānismu ietvaros. Un tas, ko mēs darīsim šajā programmā, šī bāze nozarei saglabājās, un tas jau ir svarīgs signāls nozarei, ka nozara var rēķināties, ka šis investīcija apjoms būs pieejams, var plānot savas arī konkursus, plānot tālākos darbus, bet mēs, protams, ienesīsim jaunus politiskus akcentus. Teiksim, no savas puses es noteikti likšu lielāku akcentu uz investīcijām satiksmes drošības infrastruktūrā. Šeit mēs runājam par vairāk līmeņu šķērsojumiem, par kreiso pagriezienu likvidēšanu uz ātrgaitas ceļiem, par vidējā ātruma radaru kontroli, par visām šīm lietiņām, nu, kam Latvija ir jāvēl kārā no tās bedres, kur mēs esam satiksmes drošībā. Un otra svarīgā lieta, kas ir tāda horizontāla prioritāte jaunajā valdībā, ir
gan autoceļu attīstībā, gan sabiedriskā transporta attīstībā pielāgot to veselības un izglītības reformu rezultātiem. Ja mums vajadzēs, teiksim, uz atsevišķām apvienotām skolām mūsu bērnus nogādāt, tad skaidrs, ka tur vajadzēs labas autoceļus, sabiedriskā transporta piedāvājumu un tieši tāpat arī attiecībā uz veselības reformu. Jā, šajā rītā laika mums vairs nav, bet, protams, vēlam veiksmi darbos un tiksimies atkal pēc kādu laiciņu. Tad arī pavērtēsim, kā ir veicies. Paldies. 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 Jums visu labu.